Re, viss ēters ir te! Lodes un ievainojumi cīņas spāru nevar iedragāt. Apliecinājums tam ir Ukrainas bruņoto spēku karavīri, kuri ārstējas Ukrainā. Tiklīdz tas būs iespējams, viņi cer atkal atgriezties frontē. Vienlaikus 15 ārsti no Ukrainas ieradušies Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari, lai gūtu pieredzi, kā organizēt aprūpi un rehabilitāciju tiem karavīriem, kuriem pēc ievainojumiem amputētas kājas vai rokas. Turpināja Kīnce. Mihaila mazie solīši bez kruķa ir viņa lielā uzvara. Tieši šeit, Latvijā, viņš atkal sācis staigāt. Pat Hersonam viņa raņaļa. Mani ievainoja pie Hersonas, bet mani puiši gan jau bijuši visos karstajos punktos. Puļa papala v spinu. Lode trāpīja mugurā, no trieciena sekoja muguras smadzeņu insults un paralizēja visu labo pusi. Tagad augšējā daļā kuftības atjaunojušās, palikusi kāja. Mihails neatklāja savu karaspēka daļu ne to, kas viņš ir frontē, taču atzīst, ka cer iziet medicīnas komisiju un atgriezties. Jūtos ļoti labi. Esmu šeit jau 4. Nedēļu. Lieli uzlabojumi. Jau varu staigāt bez kruķa, bet liels attālums gan pagaidām ar atbalstu. Psiholoģiski jūtos lieliski. Gaidu uzlabojumus un gribu atgriezties frontē. Bez psihologiem neiztiek tie Mihaila kolēģi, kuri kara laukā ievainoti ļoti smagi. Pēc amputācijas dzīve mainās dramatiski. Un tieši palīdzības organizēšana šādiem pacientiem ieradušies apgūt ārsti no Ukrainas. Zālē, kur viņi tieks ar mūsu prezidenta kundzi un Ukrainas vēstnieku Latvijā, viņus viegli pazīt pēc višivankām, jeb tautiskajiem krekliem. Viņi Vaivaros interesējas par visu aprūpes ķēdi, sākot no amputācijas, beidzot ar protēzi un rehabilitāciju. Kādas ir metodes, kā palīdzēt pacientiem ar amputāciju, smagām traumām un kuftību traucējumiem, tiem, kas cietuši no kontūzijas? Mēs šeit esam uzzinājuši daudz jauna un gatavosim savus ergoterapeitus. Tāpēc mēs esam šurp atbraukuši, lai apskatītu Nacionālā rehabilitācijas centra struktūru, lai saprastu, kāds ir pacientu kontingents, kas te ārstējas, lai uzzinātu algoritmu, kā tiek sniegta medicīniskā palīdzība. Pieredzes apmaiņas projektā iesaistītie uzsver, ka tieši zināšanas par aprīkojumu un speciālistu komandu ir tā pieredze, ko Latvija var dot. Skaidrs, ka lielākā daļa ievainoto palīdzību saņems tieši Ukrainā. Viņam šobrīd ir ļoti daudz liels cilvēku skaits, kuram nepieciešama tā rehabilitācija, un viņa strauja arī attīstās. Viņi mācās no mums, kā var aprīkot savas fizioterapijas zāles, ergoterapijas zāles, un kā veicināt to komandas darbu, lai būtu tas efektīvākais maksimāli darbs. Un noteikti mums tā sadarbība arī turpināsies ar viņiem. Šī ir pirmā Ukrainas speciālistu vizīte Latvijā projekta ietvaros, un šodien ieradās arī jauna karavīru grupa, kura Vaivaros ārstēsies turpmākās 3 nedēļas. Aiki Incolavs Peršavits, Latvijas televīzija.